Re! Viss ēters ir te! Šonadēļ vienā no Liepājas sociālajām dzīvojamā mājām tika konstatēts saslimšanas gadījums ar COVID-19. Pirmā stāva iemītniekiem noteikti karantīna, lai nodrošinātu to, ka ēkā neiekļūst nepiederīgas personas vai no tās neiziet kāds no karantīnā esošajiem iedzīvotājiem, ēku uzrauga valsts un pašvaldības policijas darbinieki. Vairāk TV Kurzeme. Liepājas sociālajā mājā Kuldīgas ielā 34 izvietotas divas sociālā dienesta institūcijas. Pirmā stāva dzīvokļos dzīvo 12 personas ar garīgu raksturu traucējumiem, savukārt augstākajos stāvos, kas ir atdalīti ar atsevišķu ieeju, atrodas sociālie dzīvokļi, kuros mitinās 68 iedzīvotāji. Saslimšana ar COVID-19 konstatēta kādā gados jaunais personai, kuri ikdienā uzturas pirmajā stāvā. Šī persona ir inficējusies Kuldīgā mācību iestādē un atgriezusies Liepājā piektdien. Attiecīgi tad nav bijis tā, ka viņš pirms tam ir bijis Liepājā ilgstoši, ja? Un tad arī attiecīgi ir bijis apmeklēts atsevišķi iestādes, bet būtībā vairāk ir bijis lokāli uz vietas. Tā kā tādā ziņā risks, ka būtu plaša izplatība pilsētā šobrīd ir minimāls. Abām institūcijām ir katrai atsevišķi ieeji un nekāda saskara savstarpēja ar tātad pirmam stāvam ar augšējiem stāviem faktiski šobrīd nav iespējama. Lai lēmtu par to, kā ierobežot vīrusu izplatību sociālajā mājā, Liepājā trešdienas vakarā tika sasaukt civilās aizsardzības komisijas sēde, un tajā nolemts šīs mājas pirmā stāva iedzīvotājs ievietot karantīnā, respektīvi liedzot viņiem iespēju atstāt telpas. Tāpat nolemts, ka karantīnas laikā šiem cilvēkiem tiek nodrošināta ēdināšana 3 reizes dienā ar attālinātu piegādi un valsts un pašvaldības policija dienakts apsardze. Un ņemot vairāk, mēs runājam par īpašu risku grupu, kur varbūt nevienmēr adekvāti uztverts esošo situāciju un diemžēl šos piespiedu ierobežojumus, mēs esam tomēr pieņēmuši lēmumu, ka šī uzraudzība tiks nodrošināta. Labāk ir apsargāt, tas ir labi. Citādi mums te viens pa balkonu lecā. Viņš jau pats izkāpa pa balkonu ārā. Un tad iekāp atpakaļ iekšā. Šeit nav nekas ārkārtējs, bet katrā ziņā tomēr mums ir jābūt piesardzīgiem un jārūpējās ir vai iedzīvotāju drošību. Policija saņemot informāciju par kaut kādiem apdraudējumiem vai arī riskiem, mēs esam gatavi reaģēt un nodrošināt šo drošību. Te jau visiem jānoņem analīzes. Visiem. Mums jau tad redzēs, kurš ir slims, kurš nav. Ja mums tur kāds būs slims, tad 4. vai 3. kur, tā jau viss jau tas automātiski aizies. Ko tu dod, ka tu pirmā stāvi policija un kas tur tas ir, tu neko nevien. Varbūt te ir vikāds slim. Visiem sociālās mājas pirmā stāvi iemītniekiem COVID-19 tests tiks veikts karantīnas 10. dienā. Tāpat pašreiz karantīnā atrodas 6 ēkas darbinieki. Liepājā šis ir pirmais jaunais saslimšanas gadījums pēc vairāk nekā mēneša ilga tā sauktā miera perioda. Un pirmā reize, kad šī iemesla dēļ karantīnā jādodas kādas mājas visi pirmā stāvi iedzīvotājiem. Jauni saslimšanas gadījumi pēdējā dienaktī pilsētā nav reģistrēti. Līva Treimanīnes, Ķester, Elvis Piķēvits, Aigars Brečs, TV Kurzeme.